Vienas ziepes ir gandrīz vai beigušās, jūs gan minējāt, ka plūdi vēl kādu brīdiņu būs aktuāli, bet nu nākošā tēma plus 10, plus 17 vakar rādīja termometrā, kas ir ar kūles dedzināšanu? Sausākās vietās jau deg, kas prakšķie. Tur, kur nav ūdens, tur deg. Nu, faktiski par šīm te brīvdienām, paldies Dievam, ka laika apstākļi bija tādi nu, diezgan mitri, un bija mums kopā 63 kūles ugunsgrēki reģistrēti. Nu, tas nav pārāk daudz. Iepriekšējā nedēļā pie mums viesojās iekšlietu ministra Līndra Mūrniece. Viņa teica, ka ļoti rūpīgi sekos visiem šiem kūles dedzināšanas gadījumiem, būs izmeklēšanas, meklēs rokā. Kā tas notiks? Tas notiks sadarbībā ar jums, jeb jūsu uzdevums tomēr ir pārsvarā tomēr dzēst šos kūles? Mūsu uzdevums ir dzēšana, bet tas, ja mēs redzam, kad kāds tur arī ir tas dedzinātājs, tad, protams, sadarbībā ar valsts policiju šie tiks viņi ķerti un tiks saukts pie atbildības. Plūdi, kā jau es minēju, vēl nav noslēgušies. Vai tie gadījumā nav sarežģījuši apstākļus, lai varētu piekļūt atsevišķu nu, kūles dedzinātāju pastrādātajām ļaundarībām? Vai tehnika nu, tiek cauri visiem ceļiem, kā mēs zinām, nu, tie ir izdangāti un arī piesūkti? Lieta ir tāda, ka mēs arī visu nevaram 100% zināt, kurā momentā, kuri pārplūdes un tā tālāk, bet nu, mums mašīnas ir diezgan tāds jaudīgas un lielas, un pagaidām tādas informācijas nav, kad mēs nevēl to kaut kur tikuši klāt. Kā jūs prognozējat, kāds būs šis pavasaris attiecībā tieši pret nu, kūles dedzināšanas gadījumiem? Un visu no laika apstākļiem. Ja būs silts un sauss, tad... Nu, bet cilvēkiem vienalga katru pavasaru mēs stāstam, nevajag to darīt, bīstam, katru reizi mēs ziņojam, ka tāds cilvēks ir gājis nelaimē bojā šādos apstākļos. Un tiešām prātīgāk nepaliek? Nu... Grūti jau ir izvērtēt, vai paliek prātīgāk vai nē, bet nu, katrā gadījumā lielas platības tiek izdedzinātas un daudz ēkas sadeg vienkārši, nu, varbūt, ka viņa tā ēka nav pilnīgi jauna, vai ne? Bet nu, šķūnīši un tādas lietas diezgan daudz aiziet. Jo tas lielākoties ir tikai tāpēc, ka cilvēki nu, neapdomīgi to dara. Tā, kad vējains laiks ir un kaut kur... Pagājušā nedēļā mēs jau ziņojām par to, ka ir pirmie zaudējumi, tīri nu, tad nodegusi saimniecības sēka, vai ir jau apzināts uz šo brīdi, cik lielus zaudējumus jau kūles dedzināšanas šī gadā ir izdarījis? Nu, tāda informācija mums vēl nav, mēs viņu apkoposim tad, kad beigsies, mēs visu laiku sumējam klāt, bet nu, tad, kad beigsies šis kūles periods, kad būs izaugusi jaunā zālīte, tad arī apkoposim visu status. Nu, sakiet, kā jūs motivējat savus vīrus, jo patiesībā cīnīšanās ar kūles dedzinātājiem man šie tādi Don Quixote cīņa ar vēdzirnavām, jo katru gadu tas periods pienāk, tu darbojies, bet jēgas, vai ir kaut kāda arī, nu es nezinu, nu, vīriem par to, ka viņi nu, tādos apstākļos strādā un diezgan bezjēdzīgi cīnās ar cilvēku stulbumu, es atvainojos par izteicienu, vai viņiem pienākās arī kāda, es nezinu, nu, gratulācija? Nu, paldies, mēs varam tikai pateikt paldies, tā tīri mutiski, jo tik tiešām nekādas iespējas nepriemiet, nekas mums nav, bet jāsaka tā, ka ne jau uz visiem, mēs arī visu dzēšam, ja mēs tik tikšām skaidri un gaiši redz, ka tur nav nekāda jēga, nekāda bīstamība nav, nu tad arī neiet tērēt ne līdzekļus, ne, lai viņš dzēst, nu, lai viņš nodeg un caurumu mieras.